Sveiki visiem! Rīgas domas deputāti izlēma sev palielināt algas pilsētu komiteju vadītājiem, kā arī vadītāju vietniekiem, kuriem līdz šim nav bijis alga, un, protams, ka palielināt algu arī domas priekšsēdētājiem. Man liekas, ka šis ir morāls jautājums, un šobrīd COVID-19 krīzes kontekstā, kad liela daļa valsts slīkst nabadzībā un nav spējīga pelnīt naudu, kad tiešām ir ļoti sarežģīta krīzes apstākļi, kad valsts prezidents Egils Levits pēc publiskas spiediena ir piekritis iesaldēt savu algu uz gadu, kad valdības locekļi ir piekrituši iesaldēt savu atalgojumu uz gadu. Man liekas, tikai normāli ir tas, ka Rīgas doma, kas ir lielākā mūsu valsts pašvaldība, iesaldēt savas algas arī uz gadu, kamēr norisinās šī krīze un kamēr jārisina visi šīs problēmas, kas saistīts ar COVID-19, jo citādāk tas izskatās nedaudz kā spļāviens sejā, ka mēs nesņemam pietiekam daudz valsts un pašvaldības atbalsta COVID-19 krīzes laikā, bet tad domnieki uzskata, ka viņi ir nopelnījuši to atalgojumu sev un ka viņiem ir tiesības palielināt savu atalgojumu, kuras atgādina jums visiem visas atalgojumus, kas principā nāk no pašvaldību budžetiem, no valsts budžetiem, nu pārsvarā ekskluzīvi nodokļu maksātāju naudu. Tāpēc es neatbalstu tādu lēmumu, es uzskatu, ka šādā situācijā domniekiem ir jāiesaldē savas algas uz gadu. Es neuzskatu, ka viņi ir kaut ko ekskluzīvi nopelnījuši nostrādājot pārpasim dienām savos amatos. Es pagaidām neredzu kaut kādas grandiozas sasniegumus, kas man liecinātu par to, ka viņi ir pārstrādājušies un ka viņi ir sasnieguši tik daudz, ka viņi ir pelnījuši daudz lielāku atalgojumu. Domnieki, politiķi kopumā nav nabadzīgākā daļa Latvijas iedzīvotāja, un es domāju, ka viņi var izdzīvot pietiekam ar tām algām, kuras viņiem ir, vismaz uz gadu, un tiešām novirzīt to finansējumu, ja kaut kāds tāds finansējums ir, uz sociālo aizsardzību. Aizsargāt cilvēkus, kuriem šobrīd ir patiešām sūdīgi, tie ir pensionāri, tie ir cilvēki, kuri ir palikuši bez darba, tie ir invalīdi, un tiešām palīdzēt cilvēkiem COVID-19 krīzē ar to finansējumu, kas ir. Nevis spļaut sejā cilvēkiem un elektorātam, ka redz tagad visiem ir slikti, bet jūs kaut kādā veidā esat nopelnījuši to savu atalgojumu palielinājumu, un tagad jums ir jāpalielina algas. Tagad nav īstais brīdis palielināt algas, es piekrītu, ka kopumā tendencija jābūt algu paaugstināšanai gan valsts sektorā, gan privātajā sektorā, un tam jāiet roku rokā. Bet tas nenotiek krīzes ietvarā, tas nenotiek situācijā, ka tiešām ļoti liela daļa valsts ir ļoti sarežģītā situācijā, un jūs izlemjat to, kā jūs pelnījuši atalgojumu, lai gan citas slīkst nabadzībā.